Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no vēstules romiešiem, kas ir viens no tekstiem, kas ir paredzēts šai nedēļai. No vēstules romiešiem 13. Nodaļas. Pāvils raksta. Turklāt jūs jau esat apjautuši šo brīdi, ka ir pienācis laiks mosties no miega, jo pestīšana mums tagad ir tuvāk nekā toreiz, kad sākām ticēt. Nakts iet uz beigām, jau tuvojās diena, tādēļ noviksim tumsības darbus un apjozīsim gaismas ieročus. Dzīvosim tā, kā tas dienā piederas, nevis dzīrošanā un skurbumā, baudkārē un izvaidībā, ķildās un skaudībā, bet terpieties kungā Jēzū Kristū un rūpējis par miesīgo, neizdabājiet iekārēm. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam sveitī mums Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu sēdieties. Advents ir gaidīšanas laiks, un kā tāds tas arī ir gatavošanās laiks. Mēs gatavojamies Kristus nākšanai. Taču ne jau tikai Ziemassvētkiem, un varbūt pavisam ne Ziemassvētkiem. Jo gatavoties Ziemassvētkiem nozīmē gatavoties it kā dzimšanas dienai. Visbiežāk tā ir ārēja gatavošanās, nerad arī iekšēji radot kādu īpašu noskaņu. Ziemassvētkiem kā dzimšanas dienai mēs gatavojamies pērkot un iesaiņojot dāvanas, nosūtot apsveikumus, padomājot par kādu jaunu tērpu Ziemassvētku balvei, nopērkot vai pagatavojot kaut ko garšīgu svētku galdam, iegādājoties svecītes un tās iededzot eglītē, izdekorējot savu māju vēl ar kādām lampiņām vai gaismām. Ar to mēs parasti nodarbojamies adventu laikā, gaidot Ziemassvētkus un tiem gatavojoties. Taču advents pārsvarā un pamatā nav Ziemassvētku gaidīšanas laiks, bet Kristus nākšanas gaidīšanas laiks. To nozīmē arī latīņu vārds adventus, atnākšana. Ne jau svētku atnākšana, bet Kristus atnākšana. Un ja tā, tad mums rodas dažas problēmas. Nu, piemēram, kādā veidā tad mēs domājam tieši, kā ar dāvanām, apsveikumiem, jauniem tērpiem, kaut ko garšīgu, vampiņām, svecītēm, gaismiņām. Nu, kādā veidā tas tieši sekmē Kristus nākšanu? Mēs gatavojamies, parasti ir, ne? Mēs gatavojamies, pāris dienas svinam, un kad tas beidzās, tad kā? Atnāca vai neatnāca? Dzimšanas diena jau atnāca, bet kā ar pašu gaviļnieku? Kā nākšanu tad mēs gaidam, gaidot Ziemassvētkus? Izsakoties īsi, svinot Kristus piedzimšanu, atceroties viņa pirmo atnākšanu toreiz tālajā pagātnē, mēs gaidam viņa lielo atnākšanu šodien, tā teikt otro atnākšanu. Mēs gaidam Kristus piepildījumu, Dieva valstības pabeigšanos. Tas ir apmēram tā, kā kad svinot sava bērna dzimšanas dienu, mēs no vienas puses svinam un atceramies viņa piedzimšanu. Taču no otras un daudz lielākas puses. Mēs lūkojamies uz to, par ko viņš ir izaudzis, cik garš viņš ir izaudzis, par ko viņš kļūst un top, mēs gaidam uz viņa izaugšanu, nobriešanu, tapšanu par to, par ko dzīvē viņš var kļūt. Un šodien 20 gadsimts pēc tālajā pagātnē notikušā notikuma jāatzīst, ka mēs joprojām vairāk esam pievērsti toreizējai Kristus dzimšanai, bet mazāk viņa tagadnībai, mazāk tam, kā Kristus piepilda šo pasauli un mūsu šodien. Jā, tam, kā tad īsti notiek tas, ka viņš piepilda pasauli, dara to izaugušāku, nobriedušāku, nopietnāku, gudrāku, mierīgāku.
Un varbūt tāpēc, ka gaidīšana uz to, ka Kristus piepildi šo pasauli, ir acīm redzami ilga, advents ir arī gaidīšanas laiks. Jo, kā izskatās, jāgaida būs ilgi, un ir jāiemācās gaidot, darīt to, ka šo gaidīšanas laiku var saīsināt. Jo, redziet, Kristus atnākšana, tāpat kā viņa piedzimšana, nebija un nav tikai paša Kristus iniciatīva un projekts. Neviens bērns nevar piedzimt viens pats. Ir vajadzīgi ne tikai tehniski divi cilvēki, bet arī viss pārējais. Ģimene, mīlestība, attiecības, vide, kultūra, kopiena. Tas viss un vēl vairāk, tas bija iesaistīts Kristus piedzimšanā. Tur bija kādi divi cilvēki, tur bija kāda ģimene, tur bija tas viss, mēs zinām to stāstu. Bet tas vēl vairāk ir iesaistīts Kristus nākšanā. Un tāpēc arī Kristus nākšana, ko mēs gaidām, tā nav notikums, bet norise, process. Kristus atnākšana ir process, kuru mēs adventu laikā no jauna apzināmies un aktīvi gaidām uz šī procesa noslēgšanos, uz Dieva valstības atnākšanu. Vācu teologs Dietrichs Bonhoeffers, kā zinām, nacisti viņu nogalināja 45. Gadā, Dietrichs Bonhoeffers saka, svinēt adventu nozīmē gaidīt. Bet gaidīšana ir māksla, kuru mūsu nepacietīgais laiks ir aizmirsis. Mūsu laiks vēlas redzēt ienākamies nobriedušus augļus, kad vēl tikai parādījušies pirmie dzinumi. Mūsu laika alkatīgās acis par ātru tiek apmānītas ar šķietami garšīgiem augļiem, kuru iekšpusē vēl viss ir pavisam zaļš. Un piedzīvojot šo vilšanos, tad seko nepateicību un pārmetumi. Tas, kurš nepazīst rūgto gaidīšanas svētību, proti cerības trūkumu, tas nekad nepiedzīvos pilnīgo piepildījumu svētību. Uz visām lielākajām, dziļākajām, maigākajām šīs pasaules lietām mums ir jāgaida. Tās neatnes vētras vai vēji, bet gan dievišķā klātbūtne, dīkšanā, augšanā un tapšanā. Tā raksta Bonhoeffers. Adventā mēs no jauna apzināmies, ka gaidam pamošanos Kristus nepārtrauktai un nebeidzamai klātbūtnei. Mēs gaidam šo pamošanos. Mēs gaidam savu pamošanos. Kad atnāk advents, tas nozīmē, ka mūs atkal uzaicina uz dzimšanas dienu, vai mēs atcerētos, ka gaviļnieks joprojām te, ķēniņš ir tronī, draugs ir istabā, palīgs sēž līdzās, iedvesmotājs ir pastieps roku vai dotos ar mums ceļā. Tas viss ir. Gaviļnieks ir te, taču mūsu nav. Vēl līdz galam nav. Mēs joprojām guļam kā Jēkabs uz akmens pagalvja, vēl viņš nav līdz galam modies, vēl viņš nav pamodies no sava sapņa un nav vēl aptvēris, ka patiesi Dievs ir te, bet es to nezināju. Bet pamošanās Kristus nepārtrauktai un nebeidzamai klātbūtnei ir pamošanās kam? Pamošanās tam, ka visa pasaule mums apkārt ir svēta zeme, Dieva mājoklis, Dieva radība. Nodoms un mērķis, tikai mēs to nezinājām un joprojām nezinām. Tieši tāpēc rakstnieks Henriks Bells var uzdot vien tādu jēgpilnu jautājumu. Viņš jautā, nu kā tas tā ir? Nu kā var izskaidrot to, ka kristieši šo pasauli ir tik maz spējuši pārmainīt? Viņš saka, vienai kristīgai pasaulei vajadzētu būt pasaulei bez bailēm. Un mūsu pasaule netop kristīga, kamēr tajā bailes nevis mazinās, bet pieaug. Nevis bailes no nāves, bet gan bailes no dzīves un no cilvēkiem, no varām un apstākļiem, no bada, spīdzināšanām un kara. Un jāatzīst, ka šie rakstnieki vārdi patiešām ir ģeniāli tajā ziņā, ka tie tiešām iedod tik apbrīnojam skaidru kritēriju lakmus papīrīt. Kas ir tā zīme? Ka nakts ir pagājusi un diena ir tuva. Mazāk baiļu, drošāk dzīve,
Izjūti, ka dzīve ir droša telpa, ka cilvēki tev neapdraud, ka varas nav korumpētas, ka neviens tev netaisās uzbrukt, atņemt cilvēktiesības, mērdēt badā vai nodarīt sāpes. Šādā skatījumā pasaule nekādā ziņā nav kristīga tagad, nedzirīt, ka kādreiz tā būtu tāda bijusi. Taču adventu laiks apgalvo Dievs par tādu viņu veido kopā ar mums. Un ja kaut kas no šī Dieva nodoma neizdodas, izgāžas, apstājas, tad nevis Dieva, bet cilvēku dēļ. Jo gaviļnieks joprojām ir te. Šāda pasaule joprojām iespējām. Šāda dzīve joprojām uz sevi gaida. Bibliskais impulss nācis no praviešiem un Jēzus nekur nav pazudis. Taisnotrād, šis impulss vēstures gaitā kopumā ir kļuvis nevis vājāks, bet gan pieaudzis spēkā. Tas vektors iet uz augšu. Un vai arī ir bijuši un ir laikmeti un vietas, kur šis impulss apsīkst? Tas vienmēr ir kā ūdens, kurš vienmēr atrod mazākās pretestības ceļu un vienmēr izvaužās ārā brīvībā. Un šis impulss ir jau sen kā pārsniedz baznīciskos apvāršņus. Tas ir kļuvis kā visur tur, kur vien ir iespējams tāds klātesošs tīkvojums, kas cenšas mainīt domāšanu, izpratni, priekšstats, ietekmējot gan citas reliģijas, gan citas kultūras. Šis impulss grib būt klātesošs visur. Un tomēr šo pamošanos izsaka nevis rīcība, jo mēs jau bieži redzam, kādreiz labas rīcības, bet šo pamošanos izsaka ticība. Ticība, ka šī pasaule ir Kristus klātbūtnes vieta un ka šī klātbūtne kāpinās. Šī klātbūtne savieno un līdzsvaro visu, kas šajā pasaulē pretrunīgs. Un iedomājieties, šī klātbūtne, Kristus klātbūtne, mēs, kad to vārdu sakam, mēs kaut kā parasti domājam, tas kaut kas maziņš, Es sajūtu kaut kādu siltumu, es nezinu, uzspīdē saules stariņš, lūk, Kristus klātbūtne. Nē, Kristus klātbūtne ir tik milzīga kā pati pasaule un daudz varenāk un ietekmīgāk kā jebkuri kosmosa spēki. Tā ir neizmērojama un neaptverama realitāte un vienlaikus tā ir ļoti tuva un jūtama. Un šī Kristus klātbūtne pieskaras visai realitātei, manai dzīvei, mūsu dzīvei un maigi virza. Mūs katru un visus kopā pretī piepildījumam un pabeigtībai. Tā ir mīlestības klātbūtne. Un mēs to redzam šo klātbūtni visās realitātes daļās, visās būtnēs, visā dzīvajā un nedzīvajā. Mēs to redzam, kā redz sauli miljārds valskās saplēstā spogulī. Un katrā valskā mēs pamanam vienu un to pašu, vienu klātbūtni. Mēs redzam katrā valskā centru, sauli, visu šo Kristus klātbūtni. Un pamošanās nozīmē to redzēt ne tikai kaut kur šur tur, bet pamosties šajā klātbūtnē nozīmē sākt to redzēt visur. Un ticēt, ka tā ir visur. Un lūk, ja tu nonāc pie šādas ticības, ja tu apliecini šādu ticību, tad tā nevar nemainīt mūsu rīcību, jo, ja Kristus klātbūtne ir katrā šīs realitātes valskā, tad absolūti mainās, ko mēs ar šīm valskām daram, kā mēs pret viņām attiecamies, kā mēs ar viņām satiekamies ar visām šīs realitātes daļām. Un tāpēc šī pamošanās, kuru mēs gaidām, pat tiešām var mainīt nākotni. Es domāju, ka mēs par maz novērtējam šīs klātbūtnes spēku. Mums varbūt liekas, ka mēs te daudz ko darām, bet ziniet, ne jau mēs liekam saulei uzlekt un tumsai pazust. Kā var spriest no Pāvila teiktā, mēs gan varam darīt tumsības darbus, bet mēs nevaram likt nec tumsai zust, nec saulei lekt. To absolūtu neatkarīgi no mums, lēnām un reizē kopā ar mums, paveid šī klātbūtne, Kristus klātbūtne. Jā, no mums ir atkarīgs saulēkta ātrums, bet ne pats saulēkta fakts. Tieši tāpat kā ar Kristus piedzimšanu. Marija varēja pateikt nē,
nu tad būtu cita Marija. Jāzebs varēja aizlaisties, nu tad būtu cita svētā ģimene. Viss varēja būt citādāk, citā laikā, bet Kristus būtu dzimis tāpat. Tu vari nesvinēt savu dzimšanas dienu. Nesvin. Tu vari novādēt brīdi, kad tu piedzimi. Tu vari ignorēt savu dzīvi, bet tu neko, vai kā tu gribētu, tu nevari izdarīt ar faktu, ka esi dzimis. Un tev vienmēr ir un būs dzimšanas diena. Un tas ir nemainām. Vai ko tu izdarīt ar savu dzīvi, tu esi dzimis. Tas ir fakts. Tu esi alfa, bet vai būs omega, vēl nezina neviens. Saule vec, tas ir fakts. Arī šobrīd viņu vec, vai ne, kaut kur, kādā citā pasaules malā, vēl ne pie mums. Bet process ir sācies, un to neviens cilvēks vairs nevar pārtraukt. Advents mums palīdz apzināties šī procesa klātbūtni. Un varbūt arī to, kā mēs vislabākajā veidā varam būt šīs Kristus klātbūtnes ne tikai pielūdzēji, bet arī daudz vairāk līdzdalībnieki. Kristus nākšana ir process, kurā pasaule kļūst dievišķuma pilnāka. Jo Dieva valstība jau ir Kristus klātbūtne. Tā ir tā Kristus valdīšana. Dieva valstības nākšana arī ir Kristus nākšana. Un tas nozīmē, ka līdz šim par tādu ļoti tālu uzskatītais Dievs, kurš neret ir redzams tikai kā kāds punktiņš kaut kur augstā bezpersoniskā pasaulē, pamazām kļūst par to punktu, no kura sastāv viss, kas ir. Jo viss sastāv no maziem punktiem. Kristus klātbūtne ir tas centrs, kas apņem visu, kas ir, un nāk tajā iekšā. Arī katra mūsu personiskajā dzīvē. Un tad pamazām realitāte vairs nav miljārdas spoguļu valskas, bet gan katrā valskā atklājās viens un tas pats. Šī Kristus klātbūtne sāk vienot visu, kas ir. Un viss, kas ir, cilvēki, pieredzes, notikumi, norises sāk satikties un sarunāties. Visas manas dzīves daļas, aspekti, notikumi, pieredzes, jūtas, domas, sapņi, nodomi Kristus klātbūtnē sāk satikties un sarunāties un veidot kaut ko vienu. Un es pamostos un ieraugu savu dzīvi pavisam citādāk. Pasaule ir pilna Dieva. Un katrs mēs tāds esam. Tam pamosties aicina advents. Taču, protams, tie ir tādi ļoti skaisti vārdi. Un tāpēc jau ir Ziemassvētki, jo Jēzus vēsturiskā piedzimšana, viņa vēsturiskā dzīve, beigu beigās viņa vēsturiskā nāve, ir tā, kas šiem visiem vārdiem un idejām viņa dod konkrētību, objektivitāti, vēsturiskumu. Jo te stāsts vairs nav par kādiem vārdiem, bet par realitāti. Un ja arī, ziniet, Jēzus dzimšana, dzīve un nāve būtu vienīgā Kristus realitāte, Kristus klātbūtnes realitāte, kas mums piederētu, un nekā cita nebūtu, arī tas jau būtu pietiekam daudz, jo tieši tas iekustināja Kristus klātbūtni pasaulē. Un patiešām ārpus Kristus nav pestīšanas, jo ārpus Kristus tie visi ir tikai abstrakti un izpoduši vārdi par to, kā kaut kas varētu būt. Bet Jēzu mēs redzam to, kas realitātē jau ir un nekad vairs nevar nebūt. Un advents mūs aicina apzināties, ka Dieva valstības un Kristus klātbūtnes gaidīšana, šī gaidīšana, ir aktīva. Kristus klātbūtne gaida mūsu spēkus un enerģiju. Tā nav tāda pasīva gaidīšana, kur mēs vienkārši gaidam. Bet mums ir nepārtraukt jāpieliek pūls vai sastapt šo klātbūtni savā dzīvē, savā sabiedrībā, savā valstī, savā pieredzē. Kristus klātbūtne sakustās un pavirza šo pasauli mazliet pretī tās piepildījumam Dievā tikai, ja mēs to sakustinām, tā kā vaiva sakustina ezera virsmu. Šī Kristus aktīvā klātbūtne gaida uz mūsu aktīvo klātbūtni. Jo Dievs šajā pasaulē atspoguļojas tikai caur mums. Dieva valstība ir mūsos. Un kad Kristus atnāks otrais,
Viņš darīs visiem redzamu vien to pārvērtību, kas pamazām un lēnām viņa klātbūtnes iespaidā būs notikusi katrā cilvēkā un visā cilvēcē. Šī pārvērtība jau notiek, tikai mēs to neredzam. Tā notiek aiz visu lietu redzamās klātbūtnes, aiz visa, ko redzam un jūtam, aiz visa šīs pasaules, ko redzam, kurā ir tik daudz postu un bēdas. Aiz visa tā rodas mums vēl tikpat kā neredzama jauna pasaule. Kā tāds bērns māca ķermenī. Neviens jau to neredz. Kur ir pierādījumi? Dažkārt mēs šo bērnu jūtam, dažkārt nē. Taču šīs jaunās pasaules bērnu klātbūtne ir sākusies un process vairs nav apturams. Šī jaunā pasaule arī nemirst, jo viņa ir stiprāka par nāvi. Viņa nevar nomirt. Ir sācies kāds process, kas nevar nomirt. Tā ir Kristus pasaule. Stiprāka par nāvi. Un no tāda viedokļa mēs patiešām varam būt mierīgi. Mēs varam būt mierīgi, ka tas, kas ir sācies, tas vairs nevar apstāties. Tas vienkārši ir process, kas ir palaists. Nu, varbūt, vai mūs satrauc kaut kas cits, ka beigās mums pieder tikai mūsu dzīve, mūsu nelielais dzīves laiks, un kā lūk nenoguvēt šīs jaunās pasaules dotās iespējas, kā nenoignorēt to, ka mēs varam šo jauno pasauli uzņemt savā vidū, pastieptē pretī sirdi un just, kā šī Kristus pasauli mūs gaida un mīl, un sajust šo mīlestību un gaidīt šo mīlestību mostamies arī mūsos. Jo izrādās, mēs esam no viena materiāla. Mēs pievalkamies viens otram, mēs un šī jaunā Kristus pasaule, mēs pievalkamies viens otram un reiz mēs satiksimies pavisam. Šī pasaule vienā brīdī piedzims. Un mēs ar pārsteigumu un varbūt pat sāpēm aptversim, ka no mums tā piedzims un caur mums. Un tur būs tas evaņģēlijos aprakstītais pēkšņums, tas pārsteigums, ka zibens zipsns un sāksies pavisam kas cits. Kā tas būs un kad tas būs un kā tieši jaunā pasaule izskatīsies un ko tā mums nesīs? Nu tāpat kā gaidot bērnu piedzimšanu, nu nav vērts par to domāt. Nu kāds būs raksturs, kāda talanta, iespējas, ķermenis, tas viss. Nu ko tad mēs tur varam izdomāt? Neko no tā mēs pat iedomāties nevaram. Vienīgais, ko mēs varam, gaidot Kristus pasauli, tāpat kā gaidot bērnu, mēs varam gaidīt. Gaidīt. Tā ir tā spriedze. Tā ir tā spriedze, kas ietver visu mūsu dzīvi un šo pasauli. Mums jāpaliek nomodā. Mums jāgaida. Arī ejot pretī Ziemassvētkiem, jo tieši tie mūsu skatus pievērš nevis pagātnē, kā tur notika, bet nākotnē. Jā, Mesija uz neilgu laiku bija mūsu vidū. Viņš ļāva mums sevi ieraudzīt. Bet tikai tāpēc, vai kļūtu vēl pilnāks gaismas, un neaizniedzamāks, pazūdot nākotnes mākoņos. Un tagad mums atliek viņu gaidīt. Mums nevis kādai mazai izradzēto sauiņai, bet visai cilvēcei. Un jo stiprāks būs mūsu gaidas, jo ātrāk viņš atnāks. Un baznīcas misija, ko tā saņēma no senā Izraēla, ir sargāt un glabāt šo gaidīšanas uguni, lai tas nekad nenodziest. Bet kādreiz šķiet, ka gaisma kļūst vājāk un veikās, ka šī gaidīšana apdziest pavisam. Ir īpaši, kad mēs sajūtam ap un iekš sevis mostamies krīzes. Un varbūt tā arī ir, ka tas, ko mēs vērojam šobrīd pasaulē, tās sajukumu, pretrunas, cerības, tik ļoti milzīgās atšķirības, varbūt šī visa pasaule cilvēce atrodas kādā pārmaiņu krīzē. Krīzē, kas varbūt ir līdzīga pusauģu krīzē. Visa pasaule tikai pavisam nesen sākus spēt sevi apzināties visā pilnībā. Sevi aptvērus kā kaut ko vienu. Varbūt tā patiešām iet tagad cauri cilvēces pusauģu gadu krīzē, kas ir viena cita tēma, bet pie kuras apstāties varbūt varētu kādreiz. Un vērojot pusauģu krīzes cilvēkos, mēs varam pamanīt tās arī sabiedrībā un cilvēcē. Un tikai tagad pasaule sāk apjaust, kas viņai trūkst un uz ko tā spējīga.
Un krīze esot vienmēr tā tums, šķiet vairāk un gaismu apdzēst. Bet pie apvāršņa kļūst gaišāks. Nakts ir pagājusi un diena ir tuva. Un tieši tāpēc Kristus klātbūtnes spēkam esam vajadzīgi mēs. Un mums ir vajadzīgs šis spēks. Pasaule attīstās, tā iet cauri pārmaiņu krīzēm. Un tā aug. Un tā nekonkurē ar Dievu. Tā aug. Jo pasaule, tīpaši cilvēku pasaule, ir dzīva kopiena, kas attīstās. Un tā zvaigzne, ko šī pasaule mūsējā tagadējā gaida, lai arī vēl nespēja to nosaukt vārdā un galam saprast, kas tā ir gaisma, ko nesīs šī zvaigzne, tas ir Kristus, kuru gaidam mēs. Un mūsu vienīgā misija un evaņģelizācija ir mīlēt šo pasauli un tās cilvēkus, mazināt bailes. Tas ir vienīgais jēgpilnais kristianizācijas kritērijs. Un kāpēc mēs tik bieži esam tik masticīgi? Kāpēc mēs baidāmies no pasaules, kas attīstās un dusmojamies uz to? Kāpēc bieži vairojam aizspriedums un aizliegums? Neiet tur, nemēģiniet to, bet to jau viss skaidrs. Bet taisn otrādi, tas viss ir jādara Kristus dēļ. Uz visu jācer Kristus dēļ. Jo kristīgi rīkoties ir nevis sagraut, noniecināt, bet radīt. Kāds teologs rakstā, pacel galvu Jeruzālēm. Palūkojies uz milzīgo pūvi, kas stāv un uz tiem, kas meklē. Uz visiem, kas kaut ko dara, darbojas, pētī, rada, izdomā, uzraksta, izveido, strādā. Visu to viņi dara priekš tevis, Jeruzālēm. Visas viņu domas, idejas, mākslas, viss priekš tevis. Atver jau savas rokas, ņem viņus savos apkampienos, iekļauj viņus savā sirdī, jo bez viņiem tu ies bojā kauks, kas atrāvies no savām saknēm. Mums vairs nav jābaidās no pasaules, jo pasaule jau sen kā ir pārsniegusi savas robežas, un vai arī to vēl tik maz redzam, bet jau kļūst par tā miesu, kas bija un kas ir, un kas nāk mūžīgi mūžos. Tas jau notiek, tikai mēs to neredzam, bet advents mūs aicina pamosties. Āmen.